Kā tālāk dzīvot partijai, kurā pēdējās Saeimas vēlēšanās palikusi ārpus parlamenta un pazaudējusi savu redzamāko līderi, bet vienlaikus tikusi pie valsts finansējuma 190 tūkstošiem eiro gadā? Uz šādu jautājumu šodien kopsapulcē atbildes meklē partijas katram un katrai biedri. Notiekošiem līdzi sekoja arī Ģirts Zvirbuls. Vēlēšana naktī atvadījies no cīņu biedriem partijas katram un katrai dibinātājs un līderis Aldis Gobzems pazuda no Latvijas politiskās skatuves, izstājās no partijas un pameta valsti. Saņemot tikai 3,6% vēlētāju atbalstu, partija 14. Saeimas vēlēšanās bija palikusi tālu zem 5% barjeras, bet kvalificējusies valsts finansējumam nepilniem 190 tūkstošiem eiro gadā. Pēc vairāk mēnešu apjukuma un klusuma brīža, šodien katram un katrai biedri sanāca uz kopsapulci. Būsim atklāti. Mums nekas nesanāca, nekas no tā, pēc kā tiecāmies. Mēs netikām pat Saeimā, kur nu vēl valdībā, kur nu vēl pie iespējas kaut ko mainīt valstī. Katram un katrai bija partija, kas visas olas bija salikusi vienā groziņā, bet groziņš saplīsa. Un olas sasitās. Tagad partija iecerējusi izmantot tās rīcībā esošos finanšu un cilvēku resursus, lai radītu platformu, kur perēt jaunus politiskos talantus. Platformu jaunu politiķu piesaistēju un izglītošanai, platformu īstām pārmaiņām, platformu jaunai politikai. Tādēļ šodien mainīts arī partijas nosaukums. Līdzinējais katram un katrai turpmāk sauksies Platforma 21. Ar skaitli 21 šajā gadījumā domāts 21. Gadsimts, jeb jaunākās paaudzes politiķi, kas varētu aizstāt pašreiz valdošos. Tāds ir plāns – paaudžu maiņa Latvijas politikā. Mēs organizēsim apmācības, lekcijas, pieredzes apmaiņu. Mēs savāksim naudu stipendijām. Ja vajadzēs, mēs dosim īstas iespējas. Atbildīgais par jauno talantu audzināšanu un partijas sagatavošanu nākamajām vēlēšanām būs akciju sabiedrības GASO gāzapgādes drošības departamenta vadītājs Raimonds Lazdiņš, kurš šodien tika ievēlēts partijas priekšsēdētāja amatā. Rezultāti, kur mēs ieguvām Saeimas vēlēšanās, un mēs ieguvām tātad arī valsts finansējumu. Šis valsts finansējums, manuprāt, ir jāizlieto jekpilni. Un nauda ir jāiegūt izglītībā. Un mēs tik tiešām šajā platformā rūpēsimies par jaunajiem politiķiem. Tieši tādēļ partijas vadītājs pagaidām nesauc sarakstu līderus gaidāmajām Eiropas parlamenta un pašvaldību vēlēšanām, jo tie vēl ir jāizaudzina. Ģirts Zvirbulis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.